Bija mums divas prezentācijas par papi, šādā vai tādā veidā, kur papi tika pieminēta. Un tu nesen gadījās iekļūt tādā starptautiskā zinātnieku pasākumā, tur nezinu, viena nedēļa ar visādiem doktorantiem un postdokiem. Tad tā pie galda sēžot bija divas tēmas, kas likās interesantas un par ko visiem patika parunāt. Un tā viena tēma bija Borneo, jo kaut kā bija sagadījies tā, ka tur kaut kāds bariņš bija bijis tie Borneo. Un tad viņi runāja par orangutāniem, kas taisa ligzdas un lidojošām lapsām, kas tur rēda augļus un kaut ko tamlīdzīgi. Un tā otra tēma bija pape. Nu tā, jo tad ļoti daudzi bija šādā vai tādā veidā bijuši pape un kaut ko tur darījuši, vai ar sikspārņiem, vai ar kaut ko citu. Un tas likās arī kaut kāds, wow, nu, ziniet, ir tāda vieta, un tur ir tur kaut kas tur mežonīgs notiek, un tur dzīvo tādi ļoti interesanti cilvēki, un tur staigā plikām kājām, un tā. Nu, lūk, tad, nu, arī šodien papi ir būtiski šeit pārstāvēt ar trešo prezentāciju, man kaut kā ir tā mazliet sanāca ar auzaino pūcu būt šādā vai tādā. Saistībā no 80. Gadiem, kad pirmo šo jauko pūkaino no dzīvnieciņu iznāca turēt rokā, un tagad tāds nu, prieks, ka mazliet iznāca arī papētīt, radās iespēja kaut ko papētīt par šo te pūci, vai ne? Sākot stāstīt par savu mazo pētījumu, mazliet tādas arī savas izjūtas par to, teiksim, ko es ar to visu gribu un dabūt gatavu. Nu, es tā kā nāku no biznesa vidas, tad mums ir tā vērtības skala parasti biznesā ir tā, ka nu, svarīgā lieta ir peļņa, un tad ir nu, svarīgas vēl kaut kādas lietas, kā piemēram datu drošība un integritāte un teiksim, klients un iespēja teiksim, pastāstīt par savu kaut kādu to piedāvājumu klientiem un tā. Un pašā pēdējā vietā tajā vērtības skalā ir nu, publikācija, jo teiksim, biznesā tu pirmais likums ir, nekad nevienam neko nestāstu, vai ne, ja tīpaši tev iet labi. Ja, un īpaši, ja tu kaut ko esi atklājis, teiksim, ko tu plāno izmantot biznesā, vai ne? Un ja tu kaut ko tādu sāc stāstīt, tad vai nu tev ir tik slikti, ka banka tev vairāk netic, vai ne? Un tev jāmēģina piesaistīt investors no malas, ja, vai arī tu taisies iet politikā, kas reizēm ir arī viens un tas pats, vai ne? Nu, lūk, un tad, teiksim, atkal no otras puses ir šīta zinātnes pasaule, kas ir, nu tā, teiksim, tādā, nu, biznesmeņiem vispār nesaprotam, jo pēc tādas mūsu saprašanas visu lietu ir bizness un apmēram 90% no pasaules, nu, kā saka, aprits un tā, ko cilvēki dara, ir šāda vai tāda veida uzņēmējdarbība, ja pat ieskaitot valsts pārvaldi, kur it kā tā nav uzņēmējdarbība, bet tajā brīdī, kad valsts pārvalde jau dod pasūtījumu ceļu remontam, tad tā jau kļūst par uzņēmējdarbību. Un tad ir tādas dažas mazas jomas, kā, nu, es nezinu, varbūt reliģija, teiksim, kas nav biznesa, ja, bet kas, nu, varbūt es mums paši viņi saka, ka tas nav biznesa, ne? Varbūt tāpēc, ka viņiem nodokļus nepatīk maksāt, nezinu. Un tad ir zinātne, ja, un zinātne atkal ir pilnīgi otrādāk tā lieta, ja, un svarīgākā lieta vispār zinātnes pasaulē, tā tad ir publikācija. Ja? Un tur ir apmēram tā, ka, nu, ja teiksim, tev ir publikācija, tad tu esi, teiksim, ja tev publikācija nav, tad par tavu pētījumu neviens neko nezin. Un tas ir, nu, kā saka, diezgan bēdīgi, jo tad tas pētījums paliek varbūt Latvijā, kur viņš nopublicēts latviešu valodā, un tālāk neviens par to neko neuzzina. Nu, un tas, ko es, kā saka, mēģinu izdarīt, nu jā, nu, ir sanācis kaut ko papētīt, tad to arī nopublicēt, un vai to nopublicēt, un bišķīt vajag jūsu palīdzību, tāpēc es šodien te runāju. Nu, lūk, apmēram tieši tik vienkārši. Mazliet, jā, par publikācijām, nu, visiem jau zināms, jā, bet, nu kā, mūsu informācijas laikmetā, kad kosmosa kuģi vago izplatījumu dzīves un pa Baltijas jūru brauc zemūdens un tā tālāk, tas ir ļoti daudz visādu faktu, vai ne, arī te ģima, teiksim, bija publicējis, vai ne, publikācija, kura bija varbūt apšaubām, bet globāli jau ir tā, ka, teiksim, visi tie fakti, kas mums nāk, ir vai nu fake news, vai nezināms izcelsums vai nepārbaudītas ziņas, vai ne, un, teiksim, mēs burtiski ar šiem nepārbaudītajām ziņām apaugam un katru dienu uzņemam caur Facebook vai no televīzijas visādas nedrošas nepārbaudītas ziņas. Bet, nu jā, tā aksioma ir tāda, ka tas, kas ir publicēts tātad nopietnam žurnālā, ko pēc tam ir skatījies recenzents un nopublicējis puslīdz nopietni žurnāls, nu tad tas visdrīzāk tā ir, vai ne? Vai arī, nu, pēc mūsu tā brīža domām tā ir, un iespējams, ka nākotnē tas ir pārskatīts. Un tāpēc, patiešām arī tas, ko varētu ieteikt, nu tad, ja kaut kas interesē, tiešām tad lasīt šīs te publikācijas, kas ir šajos žurnālos, jo tur tiešām var sameklēt kādu, nu, patiesības graudu. Mazliet arī izglītot savus, paplašināt savus apvāršņus. Nu, tā man tāda pēdējo gadu tāda atklāsuma, vai ne, nu, tā. Jā, nu, par
pētījumiem par auseno pūci. Nu, es katru gadu Oskaram, kad sūtu gradzinošanas pārskatu par papi, vai ne, tad es beigās rezumēju, tātad, cik kilogramu putni ir noķerti pēc sadaļas masa. Un tad sūtu pārskatu, nu, tā un tā, esmu tur apgradzinojis tur 12 kilogramus dzīvnieku, vai ne. Un tad mēs varam redzēt, ka, teiksim, šajā laikā ir vairākas tonnas augšā auseno pūču apgradzinots, vai ne, kas ir diezgan ievērojams tātad cipars. Un nu, savā ziņā ir labi skatīties mazas redzes putniņas, kas ir novaidušies uz Kaltenes molu, varbūt pirmo reizi, un tas ir interesanti un tā, bet ir baigi forši pētīt to, kas nu, ir un kas ir daudz un kas ir tāda masveidīga parādība. Un arī par šo te, noteiksim, auseno pūci, es lido cauri papētā, tad mēs zinām, tur ir pudeļu skakla efekts, ja? Šaura zemes strēle, kurā koncentrējās migrācija, un šādas vietas, tātad, nu, starptautiskā, līmenī ir pieņemts turēt godā cieņā un aizsargāt, ja, jo tātad šīs šaurās vietas ir vietas, kur migrējušie dzīvnieki var tikt viegli ievainojami. Un tāpēc, piemēram, šādās vietās ir svarīgi saprast, kas īsti mums lido tur cauri, lai, piemēram, nu, ja gadījumā kāds izdomāt nocirst Priedengala ciemā mežu, vai izdarīt kaut ko sliktu, nezinu, uzstādot, teiksim, tur gaļas mašīnas veidā vēģeneratoru parku, piemēram, papas stacijas centrā vai kaut kur tamlīdzīgi. Mēs zinātu gan to apjomu, kas tur lido cauri, gan arī, teiksim, varētu iesaistīt, piemēram, nu, kā manā gadījumā mēs redzam, ka mums tur cauri lido arī dzīvnieki, kur izcēles mir ne tikai Latvijā, bet arī Igaunijā, Krievijā, Somijā un tā tālāk. Un tad, teiksim, vismaz tīri teorētiski mēs varētu arī aicināt šo citu valstu dabas cilvēkus iejaukties un teikt, ka arī viņiem tas uztrauc, jo nu, šādā veidā mēs arī tātad apdraudam tos dzīvniekus, kas ir tātad, kas nāk no viņu populācijām. Neiedziļināšos šobrīd, man, kā saka, gribas būt ātram, bet mans mazais pētījums ir par balstīts uz ūdeņraža izotopu līmeni auseno pūču spalvās, un tā doma ir tāda, ka nu, te ir tāds tā kā cilvēciņš uzzīmēts, viņš svar 50 kg, teiksim, es esmu labāk ilustrācijas svar 100 kg, vai ne, un tad, teiksim, tas ūdeņradis, teiksim, tādā organismā varētu būt, nu, manī kādi 10 kg, manī ir arī 3 gramu detērija, ja? Tātad, kas ir viens no ūdeņraža izotopiem, samērā reti sastopams, tā saucamais smagais, un paņemot jebkuru gabalu no manis, es nezinu, nogriežot matus vai ne, tātad to var nosvērt un pateikt, ka, nu, tātad, jā, manī ir tik un tik daudz detērija. Savukārt, detērija līmenis dabā ir, kur viņš rodās ar mākoņiem, kas nāk no Atlantijas okeāna. Mēs varam redzēt, ka Spānija, Francija, Portugāla, tur viņš ir ļoti daudz, un, teiksim, jau ziemeļu rajonos viņš paliek mazāk. Nu, un tā ir tāda, šim te var piesaistīt arī jebkuru dzīvu organismu. Un tātad, piemēram, ja es pēdējos divus gadus būtu dzēris tikai čehu alu un nedzēris nekādu citu dzērienu un arī nelietojis pārtikā nekādu citu pārtiku, tātad, principā, pēc izotopu līmeņu varētu noteikt, ka es nāku aptuveni no Čehijas reģiona. Nu, tā kā es tātad lietoju arī citas lietas pārtikā, tad var kā saka, visdrīzāk es atbilstu nu, Baltijas reģionam. Un, nu jā, tātad līdzīgi, tātad papē jaunajām pūcēm tika paņemt palūgt vienu spalviņu katrai, tika veiktas arī analīzes, un par to pastāstīšu bišķīt vēlāk. Te ir tāda interesanta, starp citu, jā, aplikācija, ne, bet paketes saucās Birdring, ja kādam nepatīk Google kartes, tad var lietot tādu. Te mēs varam redzēt, ka gradzenotajām ausainajām pūcēm ir varen labi dati, nu, to šeit nevar redzēt, bet viņam ir varen labi dati par to, kur viņas paliek pēc tam, kad viņas noķertas papē. Viņas paliek viskaut kur Eiropā. Man tagad atnāca tikko nu, pa vienu pūci, kas ir noķerta tur Lietuvā un tā tālāk. Ir apmēram zināms, kas notiek, bet ir ļoti maz informācijas par to, no kurienes tad viņas īsti nāk. Un tāpēc šī te izotopa metode ir varen patīkama. Tā. Šo te mēs visu izlaižam. Tad, kad ir izmērīts izotopu līmenis, ir tāda tehniskā iespēja tajā kartē vēl piesaistīt klāt pūces areālu, kas ir nu, tātad no BirdLife datu bāzes, un parāda, kur šī pūce ir sastopama visu caur gadu, kur viņa tikai ziemo un kur viņa ir tikai ligzdo. Un tad iegūst šādas smukas kartītes, kuras apvienojumā parādīt aptuveni šeit.
Un tātad, kas parāda tātad šo te jauno puču iespējamo izcelsmi, mēs redzam, ka pirmās trīs grupas, kas ir augšā, kas ir apmēram kāda trešā daļa no visām papēja noķertajām pūcēm, nāk no tādiem apgabaliem, kas ir tālāk uz ziemeļiem nekā Latvija. Tātad, tā. Un tagad mēs nonākam pie tā, ka lai nonāktu līdz publikācijai šajā jomā, man ļoti, ļoti noderētu dažas lietas, jo teiksim, tā programma nu, pēc būtības ir nepieciešama arī kalibrācija, respektīvi tajā brīdī, kad tu iebaro datus kompjūterā, teiksim, kompjūteram ir vajadzīgi vēl piesaist konkrētajam organismam, jā, attiecīgi. Es izmantoju sikspārņu kalibrācijas datus, tas nav ļoti nepareizi, bet tas nav ļoti precīzi, jo, teiksim, rēķinot ausainās pūces iespējami izcelsmi, tu nevar ņemt, piemēram, par pamatu pilnīgi nejauši izvēlētu organismu, piemēram, jūras ērglis nedarēs, jo viņš var baroties ar zivīm, kas, piemēram, atnākušas no kaut kādām visam citām jūrām, un kur deitērija līmenis ir pavisam savādāks. Sikspārnis tādā ziņā ir līdzīgāks, pateicīgāks, viņš barojās ar organismiem, kas ir nākuši no tās pašas vidas, kur arī šie paši, piemēram, grauzēji, ko ēd pūces, ja tādā ziņā viņi ir līdzīgi, bet šīm organismu grupām, protams, ir dažādāka atšķirīga vilmaiņa. Un nu, vispareizāk būtu pūces kalibrēt pēc ausainās pūces datiem. Un tāpēc tas, kas man šajā sezonā būtu vajadzīgs, arī, kā saka, mēs tur tādu mazliet starptautisku Helsinkos mazu tur tādu posterītu ar šo lietu rakstījām un aicinājām arī citu valstu pētniekus. Mums būtu vajadzīgs pa vienai spalvē no katras ligzdas ausainās pūces ligzdas, kur izdodās atrast nākamajā ligzdošanas sezonā, burtiski jebkura mazoļa spalva ir derīga un ir vajadzīgs XY koordināts un ideālā gadījumā arī tas augstuma rādītājs virs jūras līmeņa, to gan var pēc tam nu, pārēķināt, ja ir zināms XY. Tas nav tik svarīgi. Nu, ja kādam trāpās kaut kāda tāda vieta, kur ir zināma ausainā pūce, tad vai nu Ja pats no kāpējas ar piezvanīt man, es ceru, ka es jau pavasarī varēšu kaut kur kāpt, ja teiksim tā, un šobrīd es varu kāpt vienīgi pa trepēm, bet tā, nu jā, nu, un tā redzēsim, ir tāda 50%, ka izdosies no tā uztaisīt publikāciju 50%, ka īsti nē, nu, tur varbūt to tad ziņošu tālāk, jā, bet tad liels lūgums, jā, pūkaini dzīvnieks Pauviņš, Edgars Lediņš, atcerieties, ja kaut kur iznāk. Ir paša krumkuri ceļums uz Krievijas ziemeļiem. Jā, es varu iedomāties to. Staigāt pa Krieviju ar GPS aparātu un runāt par radioaktīviem, ne, bet stabiliem ūdeņraža izotopiem. Jā. Tā, nu, jā, tas tā baigi īsi. Jā. Tu šī jautājuma, ko ir gars, tas mazliet baigi īsajā stāstā. Tad tev vajag fiziski dabūt mazulu rokā? Jā, mazulim pavūkt vienu jebkādu spalvu. Izņemot, protams, tās spalvas, kas viņam ir būtiski svarīgas, viņa funkcija nodrošina. Neņemam pirmās pakāpes lidspalvas. Jā, un tad jebkāda kaut kāda, pat, nu, nezinu, nu, krūša spalva, spārna saga spalva. Zināt, līdzi, vai? Jā, jebkāda. Bet, nu, tā kā ziemā tur... Nē. Bet tad īsti nav droši, vai tā ir viņa spalva, varbūt meža pīles spalva, kas tur ir. Jo vislabākais ir tieši paņemt rokā nu, mazuli un teikt, nu, iedod lūdzu man šo te spalvu. Un tad, nu, jā, nu tā. Nu, tad ir droši, ka tas ir tas organisms. Jau.